Esiet sveicināti! BCF Experience! Es esmu Rūdals Kugrāns un es būšu jūsu BCF Experience vadītājs. Jums patīk skatīties sportu. Jums patīk skatīties, kā hokejs spēlē hokeju, kā futbols spēlē futbolu, kā basketbols spēlē basketbolu. Bet šodien kopā ar BCF mēs jums ļausim ielūkoties sportistu dzīvē, parādīt sportistus ikdienišķīgākā gaismā, rādīt, ko viņi var darīt, tad, kad viņi nav sporta laukumā, rādīt, kā sportisti uzvedās, tad, kad viņi nav savā komforta zonā. Un to visu jums piedāvā nekas cits kā BCF Experience. Teji durvis, te. Jā, roku. Pa labi bišiņ. Nu ko, bišiņ? Nē, nu, bišiņ. Jā, tas ir bišiņ. Davai, brauc, taisni. Ko viņi tā? Pa kreisi mazliet. Tagad iztaisno taisnu un mauc. Gāzi. Pa kreisi, jau! Stop! Ir! Jackpot! Ir! Ok, tātad lēzertāks. Viena lieta, ko es jums gribētu pateikt, jūs nebrauksiet vairs ar BMW, ja? Un tajos pagriezienos nedaudz uzmanīgāk, un mums, lai tā mašīna, nezinu, nav uz jumta kaut kādā vienā brīdī, bet pārējais viss ir baigi forši. Būs divi pusfināli, mēs izlozēsim tie, kas izvilks pārskaidrus, tie ir viens pret otru, tie, kas izvilks nepārskaidrus no bumbiņas, tie ir viens pret otru. Uzvarētāji tiek finālā, zaudētāji cīnās par trešo vietu. Kadrā sacensībā ir divi apļi. Mēs sākam braukt apli. Es dodu startu pirmajai mašīnai, kas ir tie, kas tā kā ir pa priekšu, un pēc 3 sekundēm es dodu startu otrajai mašīnai. Tagad mēs nobraucam apli, šeit apstājamies, un tad sāksim startu vēlreiz, tikai šoreiz otrā. Tie, kas bija otrie, tie brauks kā pirmie. Tik tālu sapratām, vai ne? Šaut var visu laiku, izmot, tagad mēs šeit esam apstājušies, šaujam, pārlādējam ieročus, un tad beigās pat ne es neskaitīšu pats, izrādās ir automātika, man nebūs jāskaita, cik jūs trāpat, tas būs automātiski izskaitīts, jā, es māku skaitīt līdz 6. Ok, tagad izlozēsim, vēlc tu. Es? Nu, viens no jums vēlk, jā. Atbildība viņam lielāk. Ok, vēlkat jūs, jebkuru. Viss ir. Jā, nu vēlc. Te ir pār un tur ir nepār. Tu jau redzēji? Nē, nebija tā salikts, nebija. Tā nebija salikts. Tā nebija salikts, tā nebija salikts. Jā, ok, kā tev ir skaidrs? Mēs. Ok, rekur ir Sam Šmē pret PPK un TTT pret RRBV. Oh, wow, nē, es man sanāca, man pareiz. Viss kārtībā. Nu, dovēj, tad nepār skaļi sāk pirmajā, ja? Pārlādē. Negribu. Šitas bija tik fun. Varēja desmitreiz vairāk trāpīt. Mierīgi. Jā, ļoti grūti fiziski. No? Šis uzmanīgāk, es saku. Man likās, ka dažreiz viņu mēs uz diviem šitiem riteņiem pacēlāmies. Jā, kas saka, es ieliku rociņus un neaiztika. Es arī neaiztika. Un te beigās ir tās bļīna. Tas ir tās mazs gabaliņš bez rocenes, ir daudz labāk. Šī bija vēl bīstamāks pasākums, nekā šitais bija ļoti bīstams. Žiga, labāk caur logu šaut vai caur šejiem? Caur logu, tā šau. Ar Robertam plāns esot vienkārši aizbēgt šitie aplī. Viss labs, viss kontrolē. Višo! Tas jau arī vālē tur, zini. Negribējās novākot. Tik labi neparvalis šo ārprātu. Nu, bļā, viens viņš aizmuka. Varēja jau bišķi lēnāk, lai var pašaudīties. Pasīsimies, kā būs rezultāti. Bet es divas reizes likās, ka toču autiņš paceļās. Jums tagad? Nē, jā, nu tāds, nu tur līkumos. Viņš ir tāds, viņš šeit ļoti labi.
Es braucu bugā. Ej, klausies, es pazūdu bremzes. Nē, nē, es pajokoju. Vēlreiz būs jā. Jā, vecīt. Tā ne, kas gan sliks var notikt? Slapi trasi. Nu, bija, labi, es jau kontrolēju visu. Jā, jā. Es braucu uz divām riemām. Es visu kontrolēju. Nē, nebija tik traki. Es varu pateikt to, ka pirmais pusfināls bija šaušanas ziņā daudz agresīvāks. Otrais pusfināls, laikam, bija vairāk agresīvs braukšanas pusfināls. Tātad pirmajā pusfinālā Žigājevs ar Kareļinu pa Samoilovu un Šmēdiņu trāpīja 53 reizes pēc 3 trāpījumi. Bet Samoilovs un Šmēdiņš pa jums trāpīja 93 reizes. Tagad apsveicam! Samoilovs un Šmēdiņš tiek finālā. Un tagad klausieties uz skaitļiem. Klausieties uz skaitļiem otrajā braucienā. TTT par Bukārtu un Vītolu trāpīja desmit reizes. Un Bukārts ar Vītolu pa TTT trāpīja 33 reizes. Tā kā finālā mums ir Bukārts, Vītols un Samoilovs Šmēdiņš un TTT pret PPK. Jums ir jāgatavojās nākamam braucienam un jums pa trešo vietu cīņa. Ja vienā līgumā es jūtu, ka mūsu žiga galvas tā tinkš! Sastās, jā? Viņi bija. Daudz trāpīja. Daudz trāpīja? Jā. Jūs? Es nezinu, kā es varu zināt. Nu, pēc gaismi. Tur visu laiku mirgo. Tam, man liekas, labāks bremzes, jo, kad Bukars brauc, viņi nobremzēja tā pa kaucošajiem. Mēs te arī spiedru savu milzīgo kāju grīdā un... Lēni, lēni, lēni. Vienbrīd mēs bišķīt tā kā... bija tāds... jo tā mašīna aizgāja tā bišķīt tā kaut kā, bet... Baigi poči, baigi poči. Trabants rekomendē visiem mašīnu Trabanu, jā. Dzīves stils, laikam, tas ir. Vienkārši remontē un pabrauc. Tā kā paldies Džekiem, kas viņu uztur pēc dzīvības viņus. Jo mēs viņus kaujam. Kur ir ātrāk mašīna īstenībā? Nā, tā viss saka. Bet kur bišķi ņiprāk ir? Mēs brauksim laikam ar šito. Viens, divi, trīs! Paigā jāks, ka viņš vienkārši brauc. Viņam vienkārši patīk pabraukt. Viņam... Tas nekas. Man liekas, nav ir lai braukt. Nu, bet eju noķer to Robi. Tas ir interesants, lai mūsu taktika, jo es sākumā sašaubišu, bet gan jau viņi ar kaut ko trāpīt. Griptēs būs. Mēs tādu pašu taktiku nospēlējam, nezinu, redzēs, kā būs. Būs labi. Varam pārbraukt! Bija labi, vecīt. Nē, es negribēju vairāk nāpīt. Es šeit Jāngam saka, apstājies šeit uz tūru, un tieši es finišēšēties mierīgi no stāvošās mašīnas jums mierīgi trāpīt. Bet Jāngam teiks, nu nē, nav godīgi. Saka, ko nav godīgi? Sāksim ar bronzu. Es domāju, ka būs strīdēšanās arī. Man liekas. Ka būs strīdēšanās. Tātad, pa bronzu, pa pāris kausiem. Ļoti labi bronzas mačs aizvadīja, dabūja 14 punktus. Jūs 14 reizes trāpījāt pa pretiniekiem. Kamēr pretinieki TTT pa jums trāpīja 69 reizes. 69! Jā, 69! Kāds liekums uzlabots no tālāk. Un šeit sāksies strīdi, man liekas. Jo pēc statistikas Samoilovs ar Šmēdiņu ir trāpījuši 9 reizes. Un Bukārts ar Vītolu ir trāpījuši 99 reizes. Tā ir
Būs strīdēšana. Tā ir pirmā pusē. Tā ir visurā godīgi. 63. Jā, mēs pirmo braucām ar lošu mašīnu, tā kā visi godīgi. Ar gaišo mašīnu uzvar vienmēr, zilo nav iespējams uzvarēt. Te tagad būs kautiņš, un mēs ejam pie nākamā uzdevuma. Čau, čau, te Gunts Baško. Un Edgars Buļs. Ready to destroy our opponents!